Čau, ZDŽMLV skatītāji, mani sauc Jānis, un šis ir mans starpsezonas pēdējais roku treniņš. Ja runājam par manu starpsezonu, tad es to vērtēju ļoti pozitīvi. Mans maksimālais svars tika sasniegts 120 kg. Tas tāpēc, ka bija diezgan veiksmīga diēta, kā arī X-Power LV man nodrošināja ar ļoti labiem kvalitīviem uzturbagātinātājiem. Līdz ar to tie deva arī vēl noteikti papildus pāris kilogramus manam rezultātam. Kopumā esmu ļoti apmierināts. Ir uzstādīti savi personīgie rekordi, gandrīz bez traumām. Vienīgi tas pleca trauma, kad es nevarēju normāli veikt spiešanas kustības tieši priekš pleca, bet spiešanai guļus tas netraucēja. Nu, tie tādi varbūt sīkumi, bet kopumā esmu ļoti apmierināts. Ja runājam konkrēti par šo treniņu, tad kā jau parasti sāku treniņu ar iesildīšanos, iesildu bicepsu, elkoņu locītavas, tricepsu, tas tāpēc, ka darba svari mazliet ir lielāki, nekā parasti līdz ar to, lai negūtu kaut kādu muļķīgu traumu, vienmēr iesildos. Pirmais vingrinājums bija ezē stieņa selikšana ar bicepsu, arī kā parasti sāku ar iesildošo svaru un tad ar katru piegājienu kāpinu. Atkārtojums skaits bija sākot no kādiem 12, un tad pēdējā piegainā laikam sēdām kaut kādas 6-7 reizes, bet nu, ir ok. Nākošais vingrinājums atkal bija ar to pašu stieni. Triceps iztaisnošana guļus, arī iesildošais viens piegājums, un tad atkal darba svaru palielinam, un tad, protams, atkārtojums skaits samazinās. Sākumā bija kaut kādi 15, un beidz ar kaut kādiem arī 8-6. Par treniņiem kopumā varu teikt to, ka visa staršsezona tika pavadīta ar brīvajiem svariem. Pat ja es arī gribēju kādā trenažierē, jūs paši redzat, kāda man tā svaru zāle ir, nāk strādāt vairāk ar brīvajiem, tie trenažieri kaut kāds tur smits tur, un tādi daži trenažieri, bet nesūdzos. Īstenībā tas ir ideāli, jo stabilizonā gandrīz vai visi iesaka strādāt ar brīvajiem svariem, jo tad tiek noslogot ne tikai tā muskuļa grupa, kuru trenē, bet arī stabilizējošie muskulīši saites. Jo, nu, līdzvars kaut vai jānotur, nu, tā tālāk. Ja runājam par manu diētu, tad viņa nav nekāda super orģinālā. Vēl joprojām tie ir rīsi, makaroni, grīķi, vistas filēja. Vēl dažas dienas tā ir arī cūgaļa, bet tīklīdz es sākšu, teiksim tā, gatavoties satincībā. Tā cūgaļa tiks izslēgta, paliks tikai vista. Un arī visdrīzāk tiks lietot arī zivs. Bet nu, tas jau mazliet vēlāk. Bet, nu, parasta standarta diēta bez nekādiem super brīnumiem tā tālāk. Nu, uzturu bagātinātiem vēl joprojām lietoju daimetājs super multi vitamīnus. Tie ir mani favorīti. Lietoju tos cauru gadu. Vienalga, vai tā ir starpsezona vai gatavošanās kaut kādām sanacībām. Vienmēr ir multi vitamīni. Pēc tam tās ir BCA aminoskāpes, kuras lietoju. Parasti pirms treniņa apmēram kaut kādi 6-7 grami. Noteikti pēc treniņa starpsezonā tika lietots gainers. Un dažādas firmas izmēģināja, X-Power, teiksim tā, ļāva izmēģināt dažādas firmas. Nu, kvalitātes ziņā viņi visi ir apmēram vienādi. Rezultātu viņi dod. Nu, kāda atšķirība varbūt garšā ir atšķirība. Un tas arī viss. Pēc tam noteikti daži grami ar zivju eļu. Man sanāca tā, ka no krājuma vēl ir kapsulās, līdz ar to ir ērti. Nav jādzer kaut kādu olīveļu vai rapšeļu. Ērti paņem dažas kapsulas un ir ok. Tagad, kad beigsies starpsezona, gēneri nomainīšu ar whey proteīnu. Tas būs apmēram kaut kādi divi kausiņi pēc treniņa. Tie ir kaut kādi 40 ar kaut ko daži grami olbaltumvielas, lai arī palīdz ātrāk atjaunāties ķermenim pēc treniņu. Tālāk taisīju biceps salīkšanu amortvērienā ar hantelēm. Šo vingrinājumu taisu gan rīz vai katrā roku treniņā. Tas tāpēc, lai akcentētu lielāku slodzi uz biceps ārējo daļu. Šo vingrinājumu pārstājusi vai nu sēdus vai nu stāvus. Ja stāvus, tas nozīmē, ka var mazliet lielāku svaru paņemt, jo tad var ieslēgt vairāk savu mazliet ķermeni. Tā teiksim tā kontrolēs cheatings, bet nu, pēdējā atkārtojumā noteikti to arī piemantot, lai vēl vairāk šokēt to muskuli. Un nākošais vingrinājums bija triceps iztaisnošana ar hantelēs galvas, arī stāvus. Šis vingrinājums arī ir mans favorīts, starpsezonas favorīts, vai ne?
Tā arī taisīju apmēram uz kādām 12 reizēm, centos kontrolēt kustību, jo diezgan liels slodzes elkoni sanāk man reizēm, pat sanāk šo vingrinājumu netaisīt, jo sāp elkonis, tad vai kaut ko citu taisīt. Pēdējais vingrinājums bicepsam bija atkal biceps saliekšana, tikai atbalstot pret solu, teiksim tā, arī izolējošāks vingrinājums tieši bicepsam, neieslēdz tik ļoti ķermenis, visi slodzi sanāk tieši uz bicepsu. Pāris šo vingrinājumu taisu treniņa beigās, lai maksimāli piedzītu muskulāru rasinību, cik vien tas ir iespējams. Arī trīs piegājieni, atkārtojums skaits bija 12, zemāk zem 8 atkārtojumiem šoreiz nelīdu. Patiešām bija ļoti labs pumpings pēc šī vingrinājuma. Roku treniņu noslēdzo ar tricepsa iztaisnošanu blokā. Šoreiz tas bija ar virvi. Bija divi piegājieni, trešajā piegājienā uztaisīju drop setu, lai maksimāli piedzītu tricepsu. Un liels sajūta vienkārši. Tāds sajūta, ka varētu tā roku uzsprākt. Bet nu, ļoti labs vingrinājums. Arī ļoti bieži izmantoju starpsezonā tieši kā pēdējo vingrinājumu. Vai ir tieši pretēji, kā pirmo vingrinājumu, lai ļoti labi iesildītu triceps un piepildītu viņu ar asinīm. Nu, lūk, tāds bija mans treniņš roku. Aizņēma viņš apmēram minūtes 50. Īstenībā visi mani starpsezonas treniņi bija apmēram 50 minūšu gari līdz stundai. Nu, labi, vienīgi kāju treniņi varbūt tiem bija mazliet garāki. Bet pārsvarā, jā, intensīvi visi treniņi, lai, kā saka, liekas kalorijas nesadzināt, iedot impulsu muskulam, lai viņš attīstās. Un visu, un pēc tam uzreiz mājās viņu pabarot, un lai viņš pa nakti atpūšas un aug lielāks. Gribētu tikai beigās pateikt lielu paldies X-Power komandai, pie kuriem vienmēr var griezties ar kādu jautājumu, vienmēr palīdz vai nu iesaka kādu labāku produktu vai kaut ko pamanīt treniņu procesā, patiešām liels atbalsts, un šādi tik laba starpsezona noteikti nebūtu sanākusi bez viņa atbalsta. Kā arī ģimenei, kura pacieš manu, teiksim tā, nestandarta dzīvesveidu, bet domāju, viņš ir interesants un sagādā patiešām ļoti lielu prieku. Ok, labi, čau, līdz nākošajam video!